Viennozīmīgi esmu par nekavējušu rīcību piena nozares atbalstam, un šajā jautājumā ir vietā populārs tautā sabiedrībā sakām vārds, no kurienes piens, kurš tiek uzdevās tādās gadījumos, kad cilvēki nezin avotu, no kurienes viņi saņem labas lietas. Piena ražošana ir lauksaimniecībā otrā lielākā nozare, kas apmēram gadā ienes miljonus tonnas produktu un ienes naudu caur nodokļiem budžetā. Vakar mēs šeit apspriedām aizsardzības jautājumu, kas ir tiešā veidā saistīts ar finansēm. Tad, nu lūk, miljonus ienes piena ražošana valsts budžetā, un tas arī paskaidro, no kurienes ir piens gan valsts aizsardzībai, gan izglītībai, gan medicīnai, gan pabalstiem, un tā tālāk, un tā joprojām. Pagājušā gadā savu darbību izbeidza aptuveni 400 piena lopkopības saimniecības, un šī tendence turpināsies, ja mēs nesniegsim atbilstošu atbalstu. Garākajā budžeta pieņemšanas naktī, ja vispār saimes vēsturē garākajā saimes sēdē, šeit izskanēja daži viedokļi, kas ir tieši saistīti ar piena ražošanas, kā arī citu mazo lielo video uzņēmumu problēmām. Un proti Krišāns Kariņš nakts budžetā divas reizes faktiski pieminēja interesantu lietu. Un viena no tā ir tad, kad gāja runa par iepriekšējo jautājumu, kas bija arī šodien, par skolu tīklu optimizēšanu, jeb skolu slēgšanu. Un premjera ministrs Krišāns Kariņš teica, ka agri vai vēlu saima par to balsos. Tāpat arī ministra Čakša teica, agri vai vēlu šīs reformas būs. Un viņu balsi izskanēja pārliecība, tāda kā neizbēgamība. Bet vēl trešais, ko teica arī premjera ministrs, kaut kādā vienā brīdī, nu, tā kā atzinās, tā kā nedaudz attaisnojās, tas bija, ka nu, viss jau nav tikai no manis atkarīgs, bet mums ir arī norādījumi no augšas. Bet norādījumiem no augšas, raugi, ir jābūt tomēr saskaņotiem ar mūsu nacionālām interesēm, saprotot, ka mēs zāģējam zaru, uz kuru paši sēžam, un ka mums ir savas nacionālas intereses, un ka mums ir jāsaprot, no kurienes nāk piens, vai mēs gatavojamies likvidēt piena nozari un ievies kukaiņu audzēšanas fabrikas un pārtikā lietot kukaiņus. Un vēl nakts budžeta šajā te debatēs no deputātiem šeit pat klāt esošiem izskanēja tas, kāpēc tika noraidīti visi opozīcijas priekšlikumi un kāpēc steidzīgi šis budžets tika pieņemts. Un viens no šiem iemesliem bija tas, ka saimas klāt esošie deputāti jeb koalīcijas partneri savā starpā bija vienojušies, ka uzreiz jau gāja runa par to, ka nākamajā dienā tiks strādāts pie tā, lai pielāgotu nodokļus. Nu, lūk, tad es turu jūs pie vārda. Šajā gadījumā patiešām var sākt pielāgot nodokļus. Piemēram, no pašiem piensaimniekiem ir nācis priekšlikums jau pagājušā gadā samazināt PVN likums tieši piena ražotājiem līdz 5%, kas būtiski atvieglinātu viņiem nodokļus un ļautu elpot. Tāpat šeit arī izskanēja, ka šī nodokļa optimizācija ļaus vietējiem uzņēmējiem elpot. Un šādā veidā tad mēs arī saprotam, no kurienes nāk piens, mēs varam papildināt arī budžetu un ilgtermiņā valsts var turpināt attīstīties. Un es esmu par nekavējošu rīcību piena nozars glābšanai un nobeigšu savu uzrunu ar mūsu prezidenta Egīla Levita vārdiem, kas ir iegājuši folklorā, ka tiem, kas ir nomiruši no Covid, šie Ziemassvētki nebūs. Un es gribu teikt tā, ka tās mājsaimniecības un tās piena ražotnes, kas bankrotēs, mūsu valsts budžetā ienākumus nenesīs. Paldies!